tad vadu nelielu uzņēmumu, skaitāmies mazais uzņēmums, nodarbojamies ar brīļulētas ražošanu, ar optikas preču vairumtirdzniecību. Nu, principā tā paiet, teiksim, lielākā dienas daļa. Cilvēks sāk strādāt, un sevišķi uzņēmē darbībā pats uz sevi, ja, nu, tad kaut kādā brīdī tu pārvērties par darboholiķi, ja tā var teikt. Ja. Un ja tev vēl, teiksim, kādreiz ir dzīvoklis, teiksim, tur un ofiss vienā mājā, nu, tad var teikt, vispār citas dzīves nav. Bet, nu, tad ar laiku tu saproti, jā, kaut kādā brīdī veselība kaut kur sāk, nu, nevis tā kā šķobīties, bet, nu, vairs, nu, kaut, nezinu, garāku gabalu nevar nobraukt ar riteni, vai, nu, sāc domāt, ka kaut kas jādara tajā virzienā, jā. Un tad, nu, jā, nu, tad šobrīd, joprojām, protams, tā arī aizņem manu diezgan lielu daļu no brīvā laika. Nodarbojos aktīvi arī ar sporta lietām un braucu MTB sacensībās un arī peldu atklātos ūdeņos. Šogad esam peldējuši, ja, un jau vairākus gadus pēc kārtas esmu pat triatlona sacensībās piedalījies nedaudz. Nevis tajā garākajā, bet, teiksim, tajā sprinta distancē. Bet arī kaut kur tu saproti, teiksim, ka tā ir viena no dzīves, teiksim, nu, sastāvdaļām var saukt to kā hobi, ja, bet kaut kur parādās kāds jautājums, jā, bet, nu, nu, kaut kas jau bez tā arī eksistē. Tā, nu, nu, lielais jautājums, nu, kāpēc es nevaru aiziet uz baznīcu, piemēram, agrāk, jā, kāpēc man, nu, uz turieni nevelk? Es nezinu, man jautājums, atbildi šo jautājumu īsti nebija. Katrā ziņā tā kaut kāda pievēršanās vairāk garīgām lietām, nu, nebija tā, ka ir kaut kādas problēmas dzīvē, jā. Nav tā, ka, teiksim, ir problēma, un tad tu sāc meklēt. Un tāpēc, nu, tas tā viss kaut kā organiski, caur dažādām teorijām, dažādiem kursiem, varbūt saistītiem ar darbu. Nu, lai cilvēks iepazīstu, nu, varbūt vispirms jāsāk par sevi domāt. Ja? Nu, tu iepazīsti pirms sevi, tad tev ir lielāka iespēja, ka tu arī citus sapratīsi. Paskatījos meditācijas virzienā, ja? Tā populāri kaut kur arī jogas virzienā. Ja? Bet, teiksim, noklausījos arī kaut kādu, bija kurs, kas attiecās uz reliģiju vēsturi, garīgajām tradīcijām, nu, vienkārši sāk interesēt tādas lietas, ja. Un kamēr nonāca līdz tam, dzirdēju reklāmā, ir alfa kurs, par ko es vispār nezināju, kas tas tāds ir alfa kurs, un tā es arī uz to pieteicos, tas bija gada beigās, ja, pagājušā gada beigās, un tas kurs sākās no janvāra, es pat nezināju, kura reliģiskā konfesija to organizē. Alfkurs bija attālināti, jā, tas jau uzreiz tāds formāts tika piedāvāts, citu variantu nebija. Bija interesanti, tiešām es tās otrdienas vakars gaidīju. Kas man, teiksim, iepriekš varbūt bija barjera, jā, kuru es pārvarēju klausoties Alfkursu, jo, par cik, jā, arī, nu, vecāki nāk no Latgales, un tad arī tajā padomu laikos sākumā, nu, man līdz gada vecumam, pat es nezinu precīzi, cik mēneši man bija, bet, nu, nokristīja baznīcā, bija aizbrauc uz Rīgu, tādā diezgan, nu, lielā slepenībā, ja, jo vecāki bija skolotāji, ja. Tā kā es domāju, nu, es esmu katoļu baznīcā kristīts, nu, kā es tagad pieņemšu, jā. Bet tad tā to visu salika man, nu, ja tā var teikt, pa plauktiņiem, nav varbūt labākais teiciens, bet, nu, kad mēs būsim tur augšā, tad nebūs tā, ka tur būs viens durvis katoļiem, viens luterāņiem un viens vēl tur kaut kam, vai nu pa labi, vai nu pa kreisi. Mums grupas vadītājs bija Lauris Grīns, nu, viņš uzaicināja, tu negribi atnāk uz dievkalpojumu Alfa kursa laikā, un es teicu, jā, labprāt, un tā es atnācu pirmo reizi uz Mateju, tas bija laikam janvārs vai februārs, vai es neatceros, jā, nu, tad mēs tad kopā lūdzām, un es tiku arī pieņemts, un arī nožāvoju visus savus grēkus, iepriekšējos atstāju, kā to pagātni mazliet, nu, citur. Tie ir praktiski mainās, ja tu, teiksim, sāc piedomāt pie tā, ko tu dari, nu, teiksim, brauc ar mašīnu, nu, nelamājies, vai es esmu kādreiz, nu, kāds nepareiz liekas, ko tas tur pa priekšu tur dara, tu vienkārši skaļi, naturāli var krievisku dolamāties, ja. Tu vienkārši piedomā pie tām lietām, ko tu sevi ieraugi, nu, ko vajadzētu darīt savādāk. It kā jau tu pirms tam to zināji, bet, nu, tagad saproti, ka tev kāds nevis novēro, bet skatās uz tevi, ja. Un, protams, man iekšēja vēlme pieaugt savā saprašanā,
un varbūt paskatīties vairāk, kaut ko pamācīties, palasīt, nu, cik tu tā laika. Šobrīd es vienkārši lasu, nu, es neesmu pabeidzis vēl jauno darību lasīt, es pilnīgi atklāti teikšu, ja, es iesāku no sākuma, jo alfa kursā bija atsevišķa tēma par Bībeli, ja. Kā lasīt Bībeli arī bija ieteikums, ja, un skaidrs, ka tu tos Bībeles pantus tu jau var pārlasīt, tu esi vienreiz izlasījis, bet pēc tam sākot nākamajā vai vēl kādā citā dienā tu viņu vēlreiz pārlasi, un tad, ja ir ko pārrunāt, un es esmu ticis līdz apostoļu vēstules. Tad pirmās četras evaņģēlijas un apostoļu vēstules, un tagad lasu Pāvila vēstuli, Pāvila pirmo vēstuli. Tad es arī esmu pieteicies, neesmu var, par cik es spēlēju putu orķestrī, es varētu arī muzikālu kalpot, bet šobrīd, ja būs kāds, es pieņemu kāds kamera ansambas kādam speciālam vai kamera orķestrīts notikumam, tad varētu arī, teiksim, tur iesaistīties. Jo es spēlēju Jūrmalas putu orķestrī, tas vēl viens mans hobijs, jau no skolas laikiem, jā, tūbu spēlēju, studentu putu orķestrī es spēlēju ilgus gadus un šobrīd Jūrmalā. Pat pieaugot savā, teiksim, no saprašanā vai savā ticībā, nu tu nevarētu teikt, ka tu izveidosies, teiksim, mērķis izveidoties pa ideālu cilvēku, bet, nu, mērķis ir tāds nodzīvot šo te atlikus to fizisko dzīvi, nu, pilnvērtīgi, tā lai, teiksim, nu, pašam nebūtu jākaunās, varbūt tā es varu teikt, ko smieklināk, bet tās varbūt ir kaut kādas tādas uzpūstas frāzes, bet pamatā droši vien tam visam jānāk no sirds, tā es pateiktu.